Janvāra beigās Saeima balsoja par Latvijas un Norvēģijas divpusējo investīciju līgumu izbeigšanu. Pret šo lēmumu nobalsoja nevien opozīcijā esošā Zaļo zemnieku savienība un Latvija pirmajā vietā, bet no koalīcijas atšķirīgs balsojums atroties bija arī pie varas esošajiem apvienotajiem sarakstam. Pirmšķietami ir tikai viena uzņēmēja interesēs. Protams, arī mēs esam tikušies ar šo uzņēmēju Zaļo zemnieku savienības frakcijā, un mēs arī aicinājām šim uzņēmējam tieši izjot no šī, ka tas nevar būt tikai vien uzņēmēja jautājums. Mēs aicinājām viņiem šos jautājumus pārrunāt pašā biznesa vidē. Un ar nevalstiskām organizācijām viņš to arī izdarīja. Pēc kā mums pienāca arī vēstules, ka šis vairs nav tikai vien uzņēmēja jautājums. Šī uzņēmēja pozīciju aizstāv lielākās Latvijas biznesa organizācijas. Ja par ārlietu komisijas sagatavoto likumprojektu nenobalsotu daļa opozīcijas, tad piepildītos scenārijs, par kuru iestājās uzņēmējs Pēters Pildegovičs. Viņa firma tiesājas ar Norvēģiju un viņš arī aktīvi strādāja ar Saeimas deputātiem, lai lēmumu virzītu vēlamā gultnē. Tas ir, lai līguma dotās iespējas turpinātos vēl 10 gadu. Pildegovičs uzņēmuma tiesvedības saistītas ar iespējām zvejot sniega krabju Svalbārā, par ko de facto stāstījis iepriekš. Iespējams, šis būtu bijis viens no gadījumiem, kad kopā ar priekšlikumu būtu bijis jāparādās arī ziņām par lobēšanas aktivitātēm. Taču tādas nebija norādītas, lai gan no 1. janvāra likums to prasa. Tiesa likums nenosaka, kā tieši tas jādara, un varbūt pat tiešām par tikšanos pietiek paziņot Saeimas debašu laikā. Es domāju, ka tai kārtībai būtu jābūt vienotai, jo Saeimā principā cilvēki no ielas tāpat vien nonākt nemaz nav iespējams. Un mūsu ieskatā tā nebūtu nekāda problēma, jo mūsu darbības principi vienmēr ir darboties ar, tā teikt, atzītām organizācijām. Lai arī ilgus gadus apspriestais un pērn rudenī iepriekšējā sasaukumā pieņemtais likums beidzot ir stājies spēkā, Saeimas frakciju pārstāju to kritizē kā pārāk sliktu un nekonkrētu. Bet es nevaru teikt, ka tas ir likums ir ideāls, ka tas ir ļoti labs, ka tur ir atbildes uz visiem jautājumiem. Vissvarīgākais šajā likuma, ka tas ir. Tas nozīmē, ka mēs esam spiesti domāt, kā tālāk to pilnveidot, jo 10 gadu laika bija situācija, ka nekā nebija. Manuprāt, būtu ļoti labi, ka tie, kas profesionāli nodarbojas ar lobēšanu, tad, ja viņi, piemēram, ziņotu, kādu naudu viņi saņēma par to, ka viņi pārstāv kādas intereses, vai tas nebūtu interesanti, jā, un tad labi. Bet mēs neesam gatavi vēl tam, pie tam, nu, jautājums, es par to balsotu, ja būtu tāds priekšlikums. Balsis šeit nav, jo vairākiem patīk to darīt. Slepenī. Likuma nozīmīgākā daļa, kas prasīs interešu lobētājiem noteiktā kārtībā reģistrēties, stāsies spēkā vien 25. Gada rudenī. Tas gan nenozīmē, ka līdz tam var nedarīt pilnīgi neko. Ja deputāts iesniedz kādu priekšlikumu, viņam vajadzētu norādīt to interešu pārstāvi, ar kuru viņš komunicējis. Priekšlikumiem budžeta likumprojektā šādas atzīmes bija pievienojusi Progresīvo frakcija. Taču, piemēram, viņu pārstāvi Rīgas domē jau sen izveidojuši un uztur sava veida lobija reģistru publiskā kalendārā norādot visas tikšanās un to iemeslus. Tomēr viņu Saeimas frakcijai tāda nav. Tikko faktiski esam uzsākuši Saeimas darbu, neesam vēl paspējuši, bet viņš ir izveidots, teiksim, mēģinam jau roku piešaut, aicinam vienmēr arī deputātus aktīvi izmantot šo kalendāru, lai par savām tikšanām informētu. Šobrīd viņš ir vairāk iekšējai frakcijas lietošanai, bet noteikti meklēsim iespējas to darīt, zinām, sabiedrībai, jo mūsu darbā nekas nav slēpjams. Ideja par publiska frakcijas deputātu kalendāra veidošana apspriešanas vērta šķiet Jaunās vienotības pārstāvim Judinam, bet Zaļo un zemnieku frakcijas vadītājs piedāvā tādu kā eksperimentu. Es kā frakcijas vadītājs varētu uzņemties un tādu pilotprojektu uztaisīt. Jūs varētu redzēt, piemēram, 3 mēneši mēs uztaisīsim publisku reģistru mūsu mājaslapā, lai visi redz, kas nāk pie mums, un mums absolūti nav problēma šādi ieviest. Pretkorupcijas eksperts Valds Kalniņš pieļauj, ja nav precīzu norāžu, kā izpildīt jaunā likuma prasības, tad katrai institūcijai pašai jārod risinājums, kā to darīt. Tai skaitā var veidot publisku kalendāru, parādot, ar ko tiekas frakcijas vai atsevišķi deputāti. Katrai institūcijai ir attiecīgi pašai jārod tas risinājums, lai tā likuma norma būtu izpildīta.
un lai viņi būtu iespējams pēc iespējas vienkāršāk ar mazākiem sarežģījumiem izpildīt. Nu, ideālā gadījumā jau varētu teikt, ka būtu brīnišķīgi, ja Saeima vispār, piemēram, spētu vienvietas apkopot informāciju par visām interešu aizstāvības aktivitātēm, kas ir notikušas. Jā, bet nu, tas būtu jau kaut kāds tāds solis, kas, nu, kas pārsniedz to minimumu, ko likums konkrēti prasa. Tomēr vai un kāds plāns ir Saeimai? Stājoties spēkā likumam, deputātiem organizēt seminārs ar ekspertu dalību, lai izskaidrotu jaunās normas. Taču pat eksperti nesot varējuši sniegt atbildes uz daudziem viņu jautājumiem. Likums ir deklaratīvs, viņš ir abstrakts ārkārtīgi. Un, nu, tiešām man līdzjūtība jāizsaka tieslietu ministrijai, kurai pienākums tad tālāk ir šo visu detalizēt. Ja? Es uzskatu, ka Saeimā ir jāpieņem, ja pieņem, tad ir jāpieņem likumi, kuri ir saprotami, skaidri, izpildāmi, un ir arī skaidrs, kas notiek, ja šos likumus nepild. Diemžēl šis likums to neietver. Tur ir tikai daži panti. Bet jūsu ziņā ir to mainīt? Iespējams, mēs tiksim galā ar budžetu, šobrīd tā ir pirmā prioritāte, jāatrod nauda arī joprojām veselībai, un tālāk prioritāšu secībā arī viss strādās. Es pieļauju, kamēr nebūs skaidri priekšraksti, vadlīnijas, kā darbojās, kā saka, rekuri paraugs, un šādā veidā turpmāk iesniedzams, es šaubos, vai korektā veidā viens varbūt ne tā izprata, kā tas ir jādara, otrs varbūt pārcentās un vēl kaut ko norādīja. Līdz ar to šeit jāsaka, šeit ir kā mazam bērnam, es nerunāju šeit par deputātiem tikai, bet vispār politiķiem kopumā, ka tā procedūra ir jāieliek, kā ēdienas karotīt mutē. Gan Smiltāns, gan vairāki citi deputāti norāda, ka viņa atklātība nodrošinot arī ar citu veidu publikācijām, piemēram, ierakstiem sociālajos tīklos. Nu, pirmais un pati svarīgākais, ja pie mums nav kaut kāds uzņēmējs, es domāju, ka mēs to atspoguļosim sociālajos tīklos, kas ar savu kartu, nu, ir būdams tāds, nu, kalendārs publiskais, kur visi var redzēt, ieskaitot arī sabiedrību un mūsu vēlētājus, ja. Godīgi sakot, es neesmu domājis tik detalizēta, kā mēs to plānojam publiskot, kā es teicu, mēs esam opozīcijas frakcija, patreiz mēs neesam valdošā koalīcijā. Un līdz ar to tās informācijas visdrīzāk nav tik daudz, bet mēs esam gatavi. Ja iepriekšējās Saeimas izaicinājums bija uzrakstīt lobēšanas, ja bija interešu pārstāvības likumu, tad esošajam ministru kabinetam līdz septembrim būs jāsagatavo un jāpieņem noteikumi, lai varētu izveidot interešu pārstāvības reģistru un noteiktu pārstāvības jomas. Un tad 2 gadi būs atvēlēti praktiskās puses sagatavošanai.